lielākā škrobe bērnam, kurš aug uzņemtā ģimenē, jeb kādā, nezinu, aizbildniecībā, jeb adopcijā, tā škrobe it īpaši, ja viņam stāsta, ka tu esi uzņemts. Ka to izceļ. Nevis to izceļ, bet tev pasaka to. Zemapziņā tu jūties. Jā, pareizi. Kurā brīdī tu uzzināji vispār? Es vienmēr to zināju. Man to stāstīja no paša bērnības. Tev jau uzreiz jau sākumā pateici. Faktiski tev pirmās atmiņas jau, kad tu stāsti, apmēram tu esi. Es vienkārši zinu, ka es to zināju. Es nezinu, kā man to teica, bet es vienkārši to zināju. Es pat visiem to stāstīju. Es biju bērns, man bija tāds, tu zini, man šķiet, ka tas kaut kas unikāls. Tāds. Bet beigās ar laiku zemapziņā iesēž tā doma, ja tu to zini, ka es neesmu īsts, manī pameta. Es neesmu mīlēts, ka es neesmu šis bērns. Es esmu tas svešs, man jābūt zemāk pa zāli. Es esmu neiederīgs šeit, es jūtos zemāks. Un tad tu visu mūžu dzīvo ar to apziņu, ka es esmu ģimenē, bet es neesmu īstais. Es esmu atstumts, mani pameta jau pat zemdību namā. Un tā ir tā pirmā doma, ka tā ar mani kaut kas nav labi. Tas ir pirmais moments un solis, ka tev rodas tās mentālās problēmas, tev rodas tā depresija jau no paša mazotnes brīdī, kad tu saproti, ka, ja no manis atteicās, tad es biju vainīgs, tad kaut kas ar mani nebija tā.